Labdien! Dievs ir tas, kurš mūs mīl un mīlēja arī tad, kad mēs vēl nebijām ar viņu. Viņš mūs gaidīja ar savu mīlestību, viņš nāca pie mūsu sirds durvīm. Un viņš negribēja to uzspiest, bet viņš mums to rādīja. Rādīja caur to, ka viņš mūs sargāja, viņš nedeva mums aiziet uz elli, tad, kad mēs slīkām, kad mēs bijām nonākuši avārijā, kad bija ļoti smaga slimība, bija tas, kurš bija visu laiku blakus. Bet viņš teica, ka es negribu būt blakus, es gribu būt tavā sirdī. Es gaidu, ka tu no savas puses atvērsi šīs te durvis. Un es uzreiz noteikti, es nekavēšos, es iešu tavā dzīvē. Un es viņu sakārtošu, es viņu padarīšu laimīgu, tavā dzīvē atnāks pavasaris. Un atnāks tiešām tas, ka nāks pārmaiņas, viņa sāks plaukt un zelt. Tāpēc šodien Dievs ir tas, kurš ir ļoti ilgcietīgs un ļoti brīnišķīgi apzināties, ka viņš ir tas, kas joprojām mūs gaida. Gaida uz rīcību, gaida uz to, lai mūsu dzīvē notiek pārmaiņas attiecībās ar viņu. Un viņš tas, kurš šodien tuvina mūs sev, un viņš arī teica un uzrunāja mūs, ka tuvojieties Dievam un viņš tuvosies jums. Tā kā joprojām ir kaut kāda distance, joprojām, lai nu kā tu teiktu, cik tev Dievs ir to, ir vēl iespēja būt tuvāk. Un tāpēc šodien ir tie cilvēki, kuri ir tālu vēl prom no tēva, ir tālu prom no viņa godības, no viņa slavas. Ir tie cilvēki, kas šodien vienkārši nezina to, cik brīnišķīgi ir Dieva, būt Dieva namā. Un viņš aicina, viņš saka, ka atnāc pie manis. Ir tāda līdzība, kad Jēzus Kristus stāstīja par pazudušo dēlu, kurš aizgāja no tēva nama, paņēma mantojumu, pirms vēl tēvs bija miris, viņš jau teica, dod man to, kas man pieder. Un viņš aizgāja. Un viņš aizgāja tālu, tālu prom. Bet viņš bija tas, kurš nonāca līdz pilnīgiem bankrotam. Viņš šo te visu savu mantu viņš izšķieda, dzīvojot ļoti palaidnīgi. Bet tu zini, viņš ticēja. Viņš ticēja tam, ka ir tas, kas viņu gaida. Tāpēc šodien, kā pirmais Dieva gaidīšana mūsu dzīvē ir tanī, ka Dievs gaida šos te pazudušos dēlus un meitas. Viņš gaida, lai tu atgriezies pie viņa sava radītāja, kurš tev deva dzīvību, kurš tevi sargāja. Un lai tu tici tam, ka viņš tev mīl, Dievs ir mīlestība. Un šis te pazudušais dēls, viņš to saprata. Un viņš zināja, ka ir tas, kas viņu pieņems, ir tas, kurš viņu neatmetīs un neteiks, ka ir prom, lai es tavu kāju neredzu uz mana nama sliekšņa. Tu zini, Dievs ir tas, kurš teica, kas pie manis nāk, es viņu neizraidīšu. Tātad viņš teica tā, ka lai nu kādi tavi grēki būtu. Ja viņi ir ļoti briesmīgi, pilnīgi viņi tādu šausmi, viņš saka, es viņus padarīšu baltus, es padarīšu tīru tavus dvēseli. Tāpēc, kad mēs lasām par šo te pazudušo dēlu, viņš pieņēma lēmumu, ka es iešu pie tā, kas mani gaida. Un rakstīts Lūkas 15. Nodaļā no 18. panta te teikts tā. Es celšos un iešu pie sava tēva un sacīšu, tēvs, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi. Es vairs neesmu cienīgs, kā mani sauc par tavu dēlu. Pieņem mani par vienu no saviem algaģiem. Un viņš cēlās un gāja pie sava tēva, bet viņam vēl tālu esot, viņa tēvs to ieraudzīja un tam kļuva viņa žēl. Un viņš skrēja tam pretīm, krita tam ap kaklu un to skūpstīja. Bet dēls tam sacīja, tēvs, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi. Es neesmu vairs cienīgs, ka mani sauc par tavu dēlu. Bet tēvs pavēlēja saviem kalpiem, atnesiet ātri vislabākās drēbes un apģērbiet to, mauciet viņam pirkstā gredzenu un kurpes kājās. Redzi, atnāca šis dēls. Viņš teica, ka tu man piedod. Es esmu grēkojis. Tātad mūsu attiecību uzlabošana, tātad mūsu attiecību pilnībā izlabošana notiek tad, kad mēs
nākam ar grēksūdzi. Tātad es pagriežos uz 180 grādiem. Tātad es gāju no Dieva, no viņa gaismas, no viņa patiesības, es gāju prom tumsā. Un tagad es pagriežos, un tagad es eju pie viņa, un es atzīstu, ka nekāds ir vainīgs, ka man šodien ir dzīve grēcīga, bet es pats esmu vainīgs, un es atzīstos savā vainā. Un tu redzi, viņš atnāca, viņš nevienkārši teica, ka es celšos un es iešu. Bet viņš, kad viņš pieņēma šo te lēmumu, viņš gāja, un viņš tā arī kā teica savā sirdī, ka es pateikšu, ka esmu grēkojis. Kad viņš atnāca pie tā, viņš arī pateica, ka es esmu grēkojis. Un tāpēc, redzi, nevien ar to pietiek, ka tu esi nolēmis, jā, man ir jānāk pie Dieva, man ir jānāk un jāsāk kalpot. Tev tas arī ir jāizdara. Tātad 100 km sākās no pirmā soļa. Ja nebūs šis pirmais solis, nebūs arī tālāk noiet šī distance, tāpēc ir pieņems lēmums. Tas ir ļoti labi. Un tagad tālāk, Svētais Gars, viņš tev mudina uz to, lai tu atnāc pie viņa un arī pasaka, Tēvs, es esmu grēkojis. Un redzi, ka Tēvs viņš neko nesaka. Viņš parāda ar savu attieksmi pret šo te dēlu, ka viņš atkal viņu atjauno. Viņš viņam dod šo te varu, šo te savu, šo te zīmogu grēdzenu dod. Viņam dod kurpes, dod viņam šo te misiju, ka tagad ej un tu var tagad kalpot, tu var nest manu evaņģēliju. Viņš dod šīs te jaunās drēbes, agrāk šīs te drēbes bija netīras. Tā bija tāda vēsela, kura bija pilna ar grēkiem. Bet tagad tas kungs, viņš saka, es tev apģērbu ar savām taisnības drēbēm. Es pilnībā visu no tevis notīru, un tagad tu esi taisnis caur Jēzu Kristu. Tāpēc atgriezies pie kunga, viņš tev gaida, viņš savus duris nav aizslēdz. Ja tu atnāksi, tu redzēsi, ka viņš nāks tev pretīm, jo viņš tev gaida. Un rakstīs, ka viņš, tas tēvs viņš ļoti iežēlojās. Tātad Dievs, kad viņš nāk, viņš nevienkārši nāk tā, lai tagad tevi sodīt, bet viņš nāk, lai tevi apžēlo. Tāpēc Dievs ir tas, kas šodien vēlas, lai tu viņam piederētu, lai tu būtu ar viņu un viņa namā būtu. Tātad no viņa nama nekad vairs neaizietu. Un šodien mēs saprotam, ka tās ir attiecības ar viņu, tās ir attiecības, kuras nekad nebeigsies, lai mēs visu laiku esam ar tēvu, esam viņa klātbūtnē, esam viņa svaidījumā un esam tie cilvēki, kas daram viņa darbu un piepildam viņa gribu, lai mēs tiešām dzirdam tēva sirdi. Tāpēc šodien Dievs viņš saka atgriezies, atnāc pie viņa. Un tad, kad tu esi atnācis pie viņa, viņš saka, ka es gribu, lai tu būtu zem mana jūga. Tad mēs atnākam brīnišķīgi, grēki ir paņemti, un tagad kas ir tālāk? Tālāk ir jābūt Dieva darbā, ir jābūt pilnībā ar tādu sirdi, ka Dievs, es gribu būt kopā ar Tevi. Kā 1. Korintiešiem 3:9 rakstīts, ka mēs esam Dieva darba biedri. Pāvils to apzinājis, ka viņam ir dots tāds gods būt, var teikt tā, komandā ar Dievu. Tātad esmu viņa komanda, esmu tas, kas ar Dievu kopā daram šodien darbu. Tas ir augstāk nekā būt šodien komandā ar prezidentu, tātad būt blakus prezidentam un kaut kādā veidā tur viņam palīdzēt. Šodien saproti, Dievs faktiski ir tas, kas mums palīdz un tas, kas šodien mūs vada, bet viņš saka, ka es gribu lietot tavas rokas. Es gribu lietot tavus kājas, es gribu lietot tevi savā druvā. Un tāpēc, saproti, tas ir kaut kas tāds, kas ir ļoti brīnišķīgs, ka, kā rakstīts, ka mēs lasām Māte evaņģēlija 11. Nodaļā no 28. Līdz 30. Pāntam. Redz, te ir rakstīts. Nāciet šurp pie manis, visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglināt. Ņemiet uz sevi manu jūgu. Mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta viegla. Tātad jūgs, kā agrāk bija divi buļi, tātad viņi iejūgti bija šai te jūgā. Un saproti, šodien mēs esam tie, kas esam arī zem šī te jūga. Mēs esam kopā, mēs esam plecu pie pleca šodien ar Svēto Garu. Un Dievs ir tas, kurš mūs ved un mums šodien ir misija. Tātad Dievs saka, ka es gribu, lai tu izdari to, ko es vēlos. Atceries, ka Pāvils, viņš 16. Nodaļa apstuļu darbu grāmatā rakstīts, ka viņš gribēja doties uz Asiju. Un Svētais Gars viņam aizliedz un
Viņam bija šis te nodoms Dievam, ka viņam ir jābūt Pāvilam tur Maķedonijā, un Dievs viņam rāda šo te sapni, ka kāds maķedonietis lūdz, lai viņš atnāk šis Pāvils ar sīlu un lai palīdz viņam. Tāpēc šodien Dievs ir tas, kurš saka, ka es gribu tevi lietot. Un tu redzēsi, kad tu būsi ar viņu kopā, tev būs dzīve patīkama. Tu nevienkārši būsi kristietis, kurš atnāk uz Dievnam, nosēžās un tagad, nu, mani jautriniet, nu, ko šodien man te labu pateiks? Tev jābūt cilvēkam, kurš pats jau dara darbi, sevišķi, ja tu esi jau ilgu laiku draudzē, lai tu esi tas, kurš šodien esi Dieva darbā, uz kurien Dievs virzas, uz kurien arī tu ej. Un esi tas cilvēks, kurš šodien atrona to, ka tava dzīve, viņa ir piepildīta, ka viņai ir jēga, tu nevienkārši esi šeit uz zemes mūža ieslodzījumā, ka tev ir jānosēž šie te gadi un pēc tam, nu, beigās jāiet uz debesīm. Tāpēc tas kungs viņš aicina, ka ja tu esi atnācis pie viņa, viņš saka tālāk, ka uzņemies šo te jūgu, paņem. Tā ir atkal brīva izvēle, kā bija brīva izvēle atnākt vai neatnākt, atvērt durvis viņam vai neatvērt. Bet Dievs saka, ka ja tu to izdarīsi, ja tu būsi kopā ar mani, tu tikai tad pa īstam būsi piepildīts, ja tu darīsi to, ko es vēlos, jo šodien tu esi tas, kurš esi mans loceklis, esmu galva, un es gribu šodien kāds ar tevi, kāds ar locekli darīt to, ko es vēlos. Un kā trešais kungs, viņš tevi gaida, kā slimais, viņš tevi gaida kā tas, kurš cieš trūkumu, kā tas, kurš ir šodien cietumā. Tad viņš gaida tevi uz praktisko darbību, lai tava ticība viņa būtu ar darbiem. Un kad mēs lasām Māta evaņģelijā 25. Nodaļā no 31. Līdz 46. Pantam, te ir rakstīts par praktisko ticību un par praktisko kristietību. Bet kad cilvēka dēls nāks savā godībā un visi eņģeļi līdz ar viņu, tad viņš sēdēs uz savu godības krēsla un visas tautas tiks sapulcētas viņa priekšā. Un viņš tā šķirs, kā gans šķir avis no āžiem. Un liks avis pa savu labo roku, bet āžu pa kreiso roku, tad ķēniņš sacīs tiem, kas pa labo roku. Nāciet šurp jūs, mana tēva, svētīti, iemantojot valstību, kas jums ir sataisīta no pasaules iesākuma. Jo es biju izsalcis, un jūs esat mani paēdinājuši. Es biju izslāpis, un jūs esat mani dzirdinājuši. Es biju svešinieks, un jūs esat mani uzņēmuši. Es biju pliks, un jūs esat mani apģērbuši. Es biju slims, un jūs esat mani apmeklējuši. Es biju cietumā, un jūs esat nākuši pie manis. Tad taisnie atbildēs viņam un sacīs, kungs, kad mēs esam tevi redzējuši, izsalkuši un tevi paēdinājuši vai izslāpuši un tevi dzirdinājuši? Un kad mēs esam tevi redzējuši kā svešinieku un tevi uzņēmuši vai pliku un tevi apģērbuši? Kad mēs esam tevi redzējuši slimu vai cietumā un nākuši pie tevis? Tad ķēniņš tiem atbildēs un sacīs, paties, es jums saku, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, to jūs esat man darījuši. Tad viņš arī sacīs tiem, kas pa kreiso roku, ejte nos no manis jūs nolādētie mūžīgā ugunī, kas sataisīta vēlnam un viņa eņģeļiem, jo es biju izsalcis, un jūs neesat mani paēdinājuši, es biju izslāpis, un jūs neesat mani dzirdinājuši, es biju svešnieks, un jūs neesat mani uzņēmuši, es biju pliks, un jūs neesat mani apģērbuši, es biju slims un cietumā, un jūs neesat mani apmeklējuši. Tad tie arī dzen viņam atbildēs un sacīs, kungs, kad mēs esam tevi redzējuši, izsalkuši vai izslāpuši, vai kā svešnieku, vai pliku, vai slimu, vai cietumā, un neesam tev kalpojuši. Tad viņš tiem atbildēs un sacīs, paties es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs arī dzen man neesat darījuši, un tie es mūžīgā sodībā, bet taisnie mūžīgā dzīvībā. Protams, mēs šodien glābšanu neiegūstam ar labajiem darbiem, bet tas parāda, vai Jēzus ir mūsu dzīvē. Vai tas labais, vai tas žēlīgais, vai tas, kurš šodien ir līdzcietīgs, vai tiešām viņš ir mūsu dzīvē. Un tas parādās caur to, kādi ir mūsu darbi. Un tātad ne paši darbi
ir problēma un ka nav to darbu, bet ir, tas nozīmē, ka nav šodien manā dzīvē attiecības ar kungu. Man nav īsti dzīves ticības. Tāpēc, ja ir dzīva ticība, dzīves attiecības, tad arī ir šie te darbi. Tad kungs mūs vedīs uz to, lai piepildītu viņa gribu. Tāpēc šodien tas kungs viņš saka, es gaidu, es gribu, lai tu esi tas, kurš esi darbīgs, kurš arī redz cita cilvēka vajadzību, kā līdzīgi tas samārietis, kuram bija šī te žēlsirdība, un viņš ieraudzīja šo te cilvēku, viņš redzēja, ka viņam ir vajadzība, un viņš atnāca un praktiski viņam palīdzēja. Tālāk, tas kungs viņš gaida mūs uz attiecību, uzlabošana. Tātad, ja tu jūti, ka tu vairs neesi tuvās attiecībās, ja tu vairs neesi ar to karsto mīlestību, tas kungs saka, es gaidu tevi, es gaidu, lai mūsu attiecībās viss izmainās. Es negribu, lai tu esi tālu prom no manis. Atceries arī pēc tā, kad Pēteris viņš atteicās no Jēzus Kristus, kad viņš viņu noliedza trīs reizes. Un tad, kad eņģeļi atnāca un mācekļiem parādījās, viņi sacīja, ka Jēzus Kristus būs Galilējā un ka viņš gaida arī Pēteri. Es domāju, ka tas bija priekš Pētera tik aizkustinoši, ka pēc visa tā, ko es biju izdarījis, ka es pirms teicu, ka es neaizliekšu, ka arī uz nāves iešu, bet es aizliedzu. Es biju tas, kurš izdarīja ļoti, ļoti ļaunu darbu, bet viņš sadzirdēja, ka Jēzus saka, arī es Pēteri gaidu. Tātad es gaidu, lai mūsu attiecības ir pilnībā izmainītas, lai tiešām mēs varam būt draugi, lai mēs varam tālāk darīt darbu, darīt to, ka cilvēki glābsies. Atklāsmes grāmata 2. Nodaļa. 4. Un 5. Pāns, bet man pret tevi ir tas, ka tu esi atstājis savu pirmo mīlestību. Tad nu pārdomā, no kā tu esi atkritis, atgriezies un dari pirmos darbus. Bet ja ne, tad es nākšu pie tevis un nostumšu tavu lukturu no tā vietas, ja tu neatgriezīsies. Dievs viņš saka, ka ir problēma. Viņš saka par to, kas tas ir, konkrēti nosaucot. Un pēc tam viņš dod izeju. Tātad, kad Dievs runā, viņš vienmēr runā tā, ka ir izeja, nevis vienkārši tev iedzēns strupceļā, viss izejas nav. Viņš saka, ka tagad pārdomā, kas bija par iemeslu, ka tu atstāji mīlestību, ka tu atstāji šīs tuvās attiecības, varbūt tas bija grēks, tāpēc viņš saka, atgriezies, grēks sūdz, tā ir atgriešanās, tātad pilnībā es tagad gribu būt ar to kungu un es negribu, lai kaut kas mani no viņa šķir. Tātad es iznešu šo te grēku, es varu arī aiziet pie mācītāja, izrunāt savu sirds stāvokli, pateikt visu šo situāciju, pastāstīt un pēc tam redzēs, ka būs aizlūkšana, dievvārdu lasīšana, lūkšana un no sirds tiešām meklēšana, tā kunga vaiga meklēšana. Un kas notiks? Tu redzēsi, ka Dieva žēlstība atkal būs tavā dzīvē. Dievs atjaunos, Dievs stiprinās, Dievs dos savu tuvību. Tam, protams, ir vajadzīgs kaut kāds laiks, bet redzēsi, ka tas laiks, ka tu meklēsi to kungu, viņš nebūs zaudēts. Noteikti Dievs saka, ja jūs mani meklēsiet, ja jūs no visas sirds mani meklēsiet, jūs mani atradīsiet. Un kā pēdējais, piektais, Dievs mūs gaida, viņš mūs gaida debesīs. Un Jēzus Kristus teica, ka mēs lasām Jāņa evaņģēlē 14. Nodaļā, 1. Un 2. Pantā tā. Jūsu sirdis, lai neizbīstas, ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums tad būtu teicis, es noimu jums vietu sataisīt? Tātad Jēzus saka, ka es aizeju un es jums sagatavoju vietu. Un te ir teikts tā, 3. Panta, un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisīs, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Tātad tas kungs, viņš saka, es sataisu, es gatavoju, es gribu, lai jums būtu vieta kopā ar mani.
Un kad tas būs sataisīts viss, es gribu, lai jūs būtu debesīs. Tāpēc tas kungs šodien viņš saka, es gāju tev debesīs. Es negribu, lai tu aizēji uz eli. Es gribu, lai tu esi tas, kurš šodien zini to, ka ir tas, kurš mīl, ir tas, kurš savas durvis neaizdara, kurš gatavo visu. Faktiski viņš mūs šodien gatavo šai te valstībai. Viņš grib, lai mēs esam ar viņu kopā uz šīta troņa, jo viņš visu pārvarēja, viņš uzvarēja un viņš nosēdās pie tēla labās rokas. Tāpēc šodien priekš mums ir labākā un vislielākā alga, tā ir Dieva tuvība. Dievs grib, lai tiešām šis te galvenais mērķis, par ko arī Jēzus Kristus nāca, un viņš sludināja līdzības stāstīja, viņš stāstīja par debesu valstību. Tāpēc jātur fokusā visu laiku, ka es esmu aicināts, ka Dievs ir tas, kas šodien mani gaida, un viņš redz, ka es šodien esmu šīs valstības mantinieks. Tāpēc nepārdod šo te mantojumu par vienkārši 5 centiem. Tad es ir tas, kurš šodien atstāja visu dēļ tā, lai būtu kopā ar to kungu, lai mantotu to, lai nekas nav dārgāks tev šai dzīvē, ka tu izvēlētos šo te laicīgo un pamest šo te mūžīgo. Lai Dievs tev svētī un lai tiešām tev ir tuvība ar to kungu. Un ja nav vēl Dievs tavā dzīvē, lai tu tiešām esi tas, kurš šodien ej pie Dieva un saka, esmu grēkojis. Dievs, es šodien gribu, lai tiešām es esmu tas, kurš pilnībā esmu nodevies un esmu tavā namā un esmu tas, caur kuru tu veici savu darbu. Lai Dievs tev svētī uz redzēšanos.